Nu un tā, kurš šodien uzvarēja 7-4 ļoti svarīgi uzvaru. Pirmais vērtējums Express Itvarijā. Kāds tās vērtējums par šodienas? Anormāli kruti. Anormāli kruti. Beidzot mēs sajūtām, kas ir īstais floorballs, ko mēs gribam spēlēt. Es, ja godīgi neredzēju pretiniekiem baigos variantus ieķerties, mēs bijām labāki visos spēles komponentos, mums arī veicās un ar smagu darbu un ar pacietību nopelnījām to, ko bijām jau sen gaidījuši. Ja vārtsargs tiek atzīts par labāko spēlētāju, tas nozīmē, ka daudz darba tomēr bija šodien vārtsargs? Tikko protokolā, tur sadzirdēju mistiskus skaitļus, nezinu vai tik daudz, bet pietiekam interesanta cīņa, daudz atlicošo bumbiņu un cīņas vārtu priekšā. Un, 5 minūšu mazākums, kur sanāca labi pastrādāt. Tā kā es domāju, ka nu, bija ko darīt. Vai šis 5 minūšu mazākums nebija tāds lūzuma punkts, pēc kā te jūs sapratāt, ka vai uzvaru neatgriezīšanā? Es jau biju pirms tam pārliecināts. Mēs pirmo periodu iznācām tik gatavi, kad es nezinu. Es ļoti ceru, ka mēs spēsim šādu ritmu noturēt priekšu. Un, 5 minūšu mazākums, protams, varēja pamainīt spēles pretējo pusi, bet Malači perfekti nocīnījāmies un arī ģērtuvē nu pat pārnājām, ka, divi ielaisti goli nav pārāk daudz, bet ja mēs atspēlējāmies ar diviem, tad mēs esam izdarījuši 10 no 10 uzdevumu un fantastiski tiešām. Trešajā trešdaļā nedaudz pamainījāt spēles taktiku vairāk caur aizsardzības spēlē. Tas bija apzināts solis vai tomēr pretinieks nedaudz uzspied savu spēles? Spēles beigas, kā jau parasti, kad komanda ir iedzinājos, tad pretinieks var meklē šos risinājumus, lai mazliet mainītu spēles gaitu. Un mēs mazliet piesardzīgāk bijām un centāmies pretuzbrukumos vairāk doties. Bet kopumā pamata uzdevums bija kontrolēt spēli un vairāk turēt bumbiņu, cik iespējams. Un es domāju, ka to gan labi izdarījām un izturējām līdz spēles beigām. Rīt pavisam cits pretinieks, cits kārts, kā saka pretinieks, vai ir doma, kā spēlēt un kā būtu panākumi jau rītdienas mačā? Mēs, es domāju, nešķirojam pretiniekus, ne labāks, ne sliktāks. Par visiem cenšamies sagatavoties un rādīt savu labāko spēli. Noteikti redzēsiet pilnīgi to pašu spēli. Protams, otrā spēle divās dienās, protams, nogrumiņš maziņš sakrājās, bet esmu droši, ka uz 100% liksim ārā to pašu, ko šodien. Un, ja laikrīgs mums nenovērtēs, es domāju, mēs dursim iekšā.